Jā, mēs varam sākt. Jā, labdien, godējamie preses konferences dalībnieki un arī kolēģi plašsaziņas līdzekļu pārstāvji. Tātad šīs dienas preses konference, kā jau arī paziņojumam presē, es rakstīju un arī informācijas mapēs. Šeit arī šis preses paziņojums ir ievietots, tāpēc arī laiku nekavējot garu nestāstīšu. Tātad preses konference ir veltīta tematam, kas ir saistīts ar Liepājas Universitātē 25. aprīlī notikušo augstākās izglītības fórumu Latvijas augstskolu dažādība kā inovācijas faktors. Un vēl gribu uzreiz piebilst, ka šo konferenci rīkoja Liepājas Universitāte savu 60 gadu darbības gadu jubilejas kontekstā sadarbībā ar Latvijas Universitāti un ar Liepājas pilsētas domi. Šī ir jau trešā konference, kuras tiek rīkotas sadarbībā ar augstskolām. Un pirmā konference notika pagājušā gada aprīlī, arī Liepājā, Liepājas Universitātē. Tad sekoja nākošā konference par augstākās izglītības aktuālākām tēmām 18. oktobrī Reizeknē, ko inicijēja Reizeknes augstskola, un tagad mēs atkal esam atgriežušies ar šo tematu Liepājas Universitātē 25. aprīlī. Un jāsaka, ka man ir bijis gods vadīt un uzticēts vadīt šo projektu ar šīm trim konferencēm, un tas mērķis vai impulss katrā ziņā ir saistīts ar to, ka augstākajā izglītībā ir nepieciešamas reformas, par kurām runā gan plašāk sabiedrībā, gan izglītības politikas veidotāji izglītības ministrijām, likumdevēja saimā, arī paši rektori, bet tā vēlos uzdrīkstos teikt, ka tāda plaša diskusija, kur piedalītos manis nosauktās ieinteresētās puses un runātu par šiem jautājumiem, kas virzītu patiešām augstākās izglītības reformu, attīstību. Pēdējā laikā šādā kontingenta sastāvā, ja tā drīkstētu teikt, nav notikušas. Un tāpēc mēs esam ļoti pateicīgi, ka gan izglītības ministre piedalās šajās konferencēs, vēl pagājušajā konferencē, kā Saeimas izglītības zinātnes un kultūras komisijas vadītāji un arī tagad ministrs statusā, arī Mārcis Auziņš, Jānis Rimšāns un daudzi citi rektori ieinteresētās puses, arī zinātnieki, Ivars Kalviņš, Juris Ekmans, uzņēmēji un arī pašvaldību vadītāji. Tālāk par to, kas tad šajā reizē 25. aprīlī ir bijis pats būtiskākais, kādi tad ir bijuši šie konferences uzstādījumi pirms konferences un kādi ir galvenie secinājumi pēc konferences. Es lūkšu dalīties domās tātad šajā galda pusē sēdošos ekspertus, bet mēs arī informācijas mapē varam arī atrast arī tādu materiālu kā konferences satura ievirzi, gan arī pirms konferences darba grupās mēs veidojām arī viedokļus, kā katra no iesaistītajām pusēm arī vērtē pašreizējo situāciju augstākā izglītībā un kas būtu darāms. Un atkal divu atslēgas vārdu dēļ augstākās izglītības kvalitātes dēļ un, protams, arī ar to saistītajām reformām. Tātad vispirms es
vēlētos, tā kā mums šodien nav pašreiz arī uz galda uzliktas vārda kārtas, dažu tehniski iemeslu dēļ, tad tādā pavisam ātrā veidā mēs iepazīsimies, un tad arī uzreiz došu vārdu katram no dalībniekiem. Tātad es iepazīstināšu Ina Druvieta, izglītības un zinātnes ministre, Mārcis Auziņš, Latvijas Universitātes rektors, Ivars Kalviņš, Latvijas Inovātoru biedrības valdes priekšsēdētājs, Organiskās sintēzes institūta direktors. Jānis Imšāns, Liepājas Universitātes rektors. Arturs Medveckis, Liepājas Universitātes administratīvais direktors. Tatjana Koķa, Rīgas Traģiņu Universitātes mācību prorektora. Juris Iljins, Latvijas studentu apvienības deleģētais pārstāvs augstākās izglītības padomē. Juris Ekmans, Latvijas Zinātņu akadēmijas viceprezidents, augstākās izglītības padomes loceklis. Tā, un tagad es lūkšu ņemt vārdu izglītības un zinātnes ministrei Innai Druvietei, ieskicējot konferences galvenos uzstādījumus, arī tos galvenos akcentus, kur acīm redzot būtu izmantojama izglītības politikas veidotajam tālākajā darbā, ejot uz reformām. Cienījamie kolēģi, pārmaiņas Latvijas augstākajā izglītībā notiek ļoti intensīvi un pareizajā virzienā. Pašas augstskolas ir izstrādājušas priekšlikumu tam, kā uzlabojam mūsu augstākās izglītības kvalitāti, dažādojams programmu piedāvājums, risināmi finansiālie jautājumi, un šajā rezolūcijā, respektīvi viedokļos un priekšlikumos augstākās izglītības politikas veidotājiem, mēs redzam konkrētus priekšlikumus. Šis dokuments ir saturīgs, precīzs un pārdomu vērts, lai mēs varētu šīs vērtīgās idejas, kas jau tiek īstenotas katrā augstskolā, iestrādāt arī Latvijas likumdošanā. Es tādēļ visus aicinātu ļoti rūpīgi iepazīties ar šo dokumentu. Tas apkopo šo intelektuālo kvintesenci, pie kā šīs Latvijas inovātoru biedrības un Latvijas augstākās izglītības ekspertu pārstāvji ir nonākuši šajās Liepājas, Rēzeknes un vēlreiz Liepājas konferencēs. Esmu pārliecināta, ka augstākās izglītības attīstība ir iespējama tikai tad, ja vienā virzienā strādā gan likumdevējs, gan pašas augstskolas, ja sabiedrībā ir radusies pārliecība par iecerētā virziena pareizību, ja mēs strādājam gan pie stratēģiskiem mērķiem, gan arī pie detaļām. Un tas notiek. Es esmu pārliecināta, ka uz šī dokumenta pamata mēs veidosim arī iespējamos papildinājumus mūsu likumdošanai, un tas mums palīdzēs mūsu cīņā par lielāku finansējumu augstākajai izglītībai. Gribētu uzsvērt, ka augstākajā izglītībā svarīgi ir gan kvantitāte, gan kvalitāte. Nevelti Eiropas Savienības telpā pastāv noteikti kritēriji par to, cik lielam procentam no vidējās izglītības ieguvēju skaita būtu jāturpina mācības augstskolā. Nevelti pastāv zinām kritiskā robeža zem, kā mēs, ņemot vērā mūsu iedzīvotāju skaitlisko sastāvu, nedrīkstētu nokrist, un jāņem vērā tas, ka mēs dzīvojam atvērtā telpā. Kaut arī mēs piesaistām ārzemju studentus un to darām ļoti sekmīgi, mums tomēr ir jāizglīto vismaz 90, ideālā gadījumā 100 000 savu pašu studentu vienlaikus, un jābūt pietiekamai pārliecībai, ka mēs pareizi šo studentu plūsmu sadalām gan pa programmām, gan arī pa augstskolām. Un reģionālajās augstskolās, kur attīstībai īpaši tika veltīta šī konference, mums ir svarīgi nodrošināt gan speciālistus tādās jomās, kurās programmas tiek īstenotas praktiski visās Latvijas augstskolās, gan arī savai specifikai atbilstošajās nišas programmās.
Svarīgākais ir izšķirt, kur ir šo augstskolu specifika tieši reģiona vajadzībām. Iespējams arī, ka kādā reģionālā augstskolā mums ir kāda ekskluzīva programma, kas pēc tam nodrošina arī citus Latvijas reģionus ar attiecīgajiem speciālistiem, un kā veidojam sadarbību ar darba devējiem tieši attiecīgajā reģionā. Un visbeidzot, šajā dokumentā ir ietverta arī virzība uz pašu absolventu aktivitāti, ne tikai būt par darba ņēmējiem, bet arī par darba devējiem, organizēt savus uzņēmumus, aktīvi piedalīties reģionu procesos un pašiem būt savus dzīves noteicējiem. Tas ir ļoti svarīgs akcents, ko mēs nedrīkstētu aizmirst. Un, protams, mēs sakārtojam likumus, protams, mēs rūpējamies par finansējumu pieaugumu, bet pats galvenais ir šī vienošanās par to, kāda ir stratēģija, kurā virzienā mēs ejam. Paldies! Paldies, Druvietes kundzei un profesors Mārts Sauziņš. Kā jau Druvietes kundze teica, šī nebija pirmā šāda veida konference, tika pieminētas 3 Liepājā, Rēzeknē un Liepājā. Es varētu atcerēties vēl vismaz pāris, kas pirms tam notika Rīgā, tā kā no vienas puses varētu likties, ka tā ir kārtējā konference, kurā nozare un eksperti un sociālie partneri sanāk kopā apspriest jautājumus. Bet es gribētu teikt, ka šī konference notiek, man liekas, ļoti īpašā brīdī. Lai gan varbūt sabiedrībā šobrīd nav tāds viedoklis, ka pēkšņi kaut kas strauji notiek. Tas īpašais brīdis ir saistīts ar to, ka mēs esam pēdējā stadijā partnerības līguma noslēgšanā ar Eiropas komisiju par nākošā perioda struktūra fondu naudu. Mēs runājam par ne vairāk vai ne mazāk par 4,5 miljardiem eiro laika posmam no 14 līdz 20 gadam. Un process ar līgumu noslēgšanu patiesībā nemaz tik gludi neiet. Tad joprojām partnerības līgumu mums nav. Mēs zinām, ka diezgan drīz būs parlamenta vēlēšanas, kas radīs noteikti Eiropas komisijā kaut kādu periodu, kurā darbība būs, kā es pieņemu, nedaudz lēnāk nekā ir šobrīd. Līdz ar to jautājums ir arhi svarīgs, kā mēs šī situācijā rīkojamies un vai mēs nonākam pie sapratnes kopīgas nozarē, ko mums vajadzētu darīt, lai mēs pie partnerības līguma nonāktu, un vai mēs veiksmīgi risinām sarunas ar Eiropas komisiju. Līdz ar to es domāju, ka brīdis ir izšķirošs. Šāda konference tādēļ bija ļoti un ļoti vajadzīga. Vai iezīmējās kādas jaunas idejas konferencē? Patiesībā šīs 3 vai 5 konferences, es domāju, mēs esam, protams, evolucionējuši un viedokļi ir mainījušies, bet man šķiet, ka bija daži punkti, kuri, protams, bija arī iepriekš figurējuši, bet vismaz 2, ko es gribētu pieminēt, kas, man liekas, bija ļoti nozīmīgi. Viens, mēs ļoti daudz runājam, ka mums ir jāattīst dabas zinātnes, inženierzinātnes Latvijā, pretējā gadījumā ekonomikā varētu iestāties problemātiska situācija un grūti laiki. Jautājums, kā to darīt. Un viena tēze, kas izskanēja konferences laikā, ka iespējams ir jāveido šādi lieli klāsteri, kurā vienlaicīgi būtu augstskolas. Ja mēs runājam par inženierzinātnēm, dabas zinātnēm, atcīmredzot augstskolas, kurās ir šie te virzieni, kopā ar industriāliem parkiem un vēlams geogrāfiski vienā vietā, lai būtu šī te apmaiņa starp cilvēkiem industriālā parkā, reāli industrijā, augstskolā, kas gatavo speciālistus un iespējams arī biznesa inkubātori. Ja tas viss notiek vienā vietā, šādi klāsteri tiek veidoti. Un domājot par jauno struktūra fondu periodu, ir īstais brīdis, kad ir iespējams investīcijas, lai reāli šāds klāsteris izveidotu. Es domāju, ka šis ir viens virziens, pie kura gan nozare, gan politikas veidotāji ļoti aktīvi strādā. Otrs šī pašā kontekstā, es domāju, ka ideja par to, ka vajadzētu nozares vadītāji ražošanā, biznesā un augstskolā būtu iespēja viņus brīžiem rotēt un mainīt vietām, kas varētu palielināt sapratni starp industriju, ražotājiem un augstskolām, un šo te pieredzi, kas ir savā ziņā pozitīva augstskolā, savā ziņā starp uzņēmējiem. Daudz kur pasaulē tas notiek, ka, piemēram, lielas firmas vadītājs kļūst par rektoru vai prorektoru augstskolā, un otrādi šādā te veidā mainot vadītājs, mēs iegūstam, jo sadarbība ir absolūti nepieciešama starp augstskolu un industriju. Šādā veidā es domāju, ka tur ir iespēja to veiksmīgi attīstīt. Un pēdējā tēze no manas puses attiecās uz humanitārām zinātnēm, kuras man šķiet mēs šī te
diskusijā par ekonomikas attīstību esam atstājuši novārtā absolūti nepelnīt. Vēl vairāk ik pa brīdim publiskās diskusijās sajaucam sociālās zinātnes un humanitārās zinātnes vienā katlā. Ja mēs paskatāmies pēc statistikas, tad humanitārās zinātnēs mums ir ļoti maz studējošo. Tādī pašā laikā es gribētu apgalvot, ka humanitāro zinātņu speciālistu gatavošana nav tikai mūsu nacionālās pašlepnuma komponente, vai mēs spētam savu valodu un vēsturi, bet arī strateģisks jautājums, un strateģisks jautājums, kā man liekas, vismaz 2 punktos. Pirmkārt, tas ir nacionālās drošības jautājums, es gribu teikt, jo mēs šobrīd diskutējam, vai pierobežā Latvijā mēs nodrošinām apraidi, vai tur skatās Latvijas televīziju, vai tur klausās Latvijas rādio vai nē. Kā to izdarīt, uzlikt pāris torņus, tehniski, manuprāt, ir ļoti vienkārši un nemaksā dārgi, lai tas signāls tur nonāktu. Panākt, lai tie cilvēki gribētu klausīties Latvijas rādio un skatīties Latvijas televizoru, ir daudz sarežģītāk. Un to nevar izdarīt neviens inženieris vai fiziķis, kas tos torņus tur var uzlikt. To var izdarīt humanitāro cilvēku, humanitāro specialitāšu cilvēki. Un ja mums viņu nebūs pietiekoši daudz, tie, kas var šo te dialogu veidot, es baidos, ka mums varētu būt nopietnas situācijas, ir salīdzināms ar ekonomisko krīzi. Otrs no šīs te pašas sērijas par dažiem katrs no mums ir sastapies ar saviem līdzcilvēkiem vai pats tā nodomājis, ka es taču šai valstī nemaksāšu nodokļus, viņi tāpat ar viņiem pareizi neizrīkosies. No otras puses mēs saprotam, ka tās nozars, par ko mēs runājam, izglītība, zinātne var attīstīties tikai tad, ja šie nodokļi ir, ja publiskais finansējums ir. Neviens inženieris atkal, neviens ķīmiķis, neviens fiziķis mums nepārliecinās, kas mīlēt savu zemi vajag un viņai maksāt nodokļus ir absolūti nepieciešams. Humanitārie speciālisti to var izdarīt, un ja mēs viņus negatavosim pietiekošā daudzumā, vēlreiz tātad ar tehniskiem līdzekļiem, vien ar inženieriem un dabaszinātniekiem, mēs Latvijā esošās problēmas vien nepārvarēsim. Protams, mums vajadzīgi inženieri, protams, mums vajadzīgi dabaszinātnieki, bet mums ļoti vajadzīgi arī humanitāro zinātņu pārstāvi. Paldies, Alziņa kungam, profesor Tatjana Koķa. Paldies. Es vēlos pievienoties visiem iepriekš runātājiem, lai pateikt paldies, ka tieši augstskolas reģionos ir tās, kas veido dialogu platformu, kur ir iespēja mācīties kopīgai valodai, veidot kopīgi izpratni par augstākās izglītības attīstību Latvijā, pie kam ļoti būtiski iesaistot studentus, jo kaut gan tas nav nekāds jaunums, bet ir ārkārtīgi labi, ka arī studentiem ir sava balss šajā diskusijā. Kas attiec uz šīs Liepājas konferences saturiskajiem atradumiem, manuprāt, ļoti būtiska atziņa, ko pauda Izglītības zinātnes ministrijas pārstāvji, apzinoties to, ka studentu skaits samazinās, objektīvi samazinās, tad mācību spēkiem un īpaši profesoriem, asociētiem profesoriem daudz būtiskāk ir lielāka piesaiste zinātnes attīstībai. Pie tam ne tikai tāpēc, lai viņi aizpildītu savu darba laiku, bet gan vairāk tāpēc, ka šīs te konferences nosaukumā mums bija jēdziens inovācijas, un tikai iesaistoties pētniecībā, iesaistoties pētnieciskajos projektos, mēs varam sagaidīt rezultātus, kas būs inovatīvi Latvijas tautsaimniecības un sabiedrības attīstībai. Manuprāt, tas ir ļoti labs signāls, ka Izglītības zinātnes ministrija apzinās to, ka augstākās izglītībā zinātnē finansējums ir proporcionāli jāmaina no studiju darbu uz zinātnisko darbu, vismaz profesoru līmenī. Otrs jautājums ir saistīts katrā ziņā ar situācijas izvērtēšanu, kā mums tās labās iniciatīvas, kas ir augstskolu likumā, kas ir ministra kabineta noteikumos, par kopīgu programmu veidošanu, par starpvalstu programmu veidošanu, kā tas atspoguļojas budžeta vietu finansēšanā. Un ja mēs atceramies, ka pašlaik arī notiek Pasaules bankas pētījums par augstskolas līdzekļu finansēšanu, tad mēs redzam, ka faktiski šīs labās iniciatīvas neatspoguļojas finansējuma modelī, bet ir ļoti labi, ka šī situācija ir apzināta. Tas nozīmē, ka risinājums tiks atrasts nešaubīgi. Bez tam
Protams, aktuāli ir arī, domājot par ārvalstu studentu piesaisti, ļoti svarīgi ir domāt par kopīgām iniciatīvām, vai tas būtu fonds, vai kādas citas iniciatīvas vieslektoru piesaistēji, lai Latvija būtu tā valsts, kur ārvalstu labākie prāti gribētu braukt un gan piedalīties studiju darbā, gan arī zinātniskajā darbā. Un šajā konferencē patiesības sakot, kas bija ļoti pozitīvi, ka ne tikai tika runāts par augstskolu darbību, bet gan par augstskolu darbības ietekmi uz sabiedrību un uz tautsaimniecību. Un runājot par ietekmi, daudzkārt tika uzsvērts gan mūsu iepriekšējā struktūra fondu līdzekļu izlietojums, gan jaunā perioda plānojums, lai domātu, ka mēs, lai meklētu risinājumus efektīvai ieguldījumiem infrastruktūrā, nu, piemēram, iespējams, ka ārvalstu studentiem mums nevajag katrai augstskolai būvēt savu jaunu kopmītni, bet gan tā varētu būt kopīgas kaut kāda investīcija, kur ieguvēji būtu visas, lielākā daļa augstskolu, kurām interesē šis ārvalstu studentu piesaiste. Līdz ar to patiešām no vārdiem jāpāriet pie darbiem, un, manuprāt, šī te platforma patiešām ir ceļš uz to. Paldies! Jā, tad es paturpināšu to, ko teica profesora Tatjana Koķa, tad, manuprāt, patiešām šoreiz radoši un inovatīvi bija veidot arī konferences struktūra saistībā ar to, kā viena no paneļa diskusijām tika sasaistīts tieši ar tematiku, kas aktuāli ir pašiem studentiem un studentijai. Un šodien mūsu vidū ir arī Kirills Solovjovs, kurš jau mēnesi vai mazliet vairāk pārstāv Latvijas studentu apvienību, kā galvenais students, mēs sakam Latvijas, vai pirmais students, respektīvi priekšsēdētais. Tad mēģināsim stipri ieturēt arī laiku, teiksim, 3 minūtes, 4, jā, varbūt savus tos secinājumus tieši no šīs paneļa diskusijas, ja jūs izstāstījāt kāds vērtīgākais. Paldies. Esmu Kirills Solovjovs, Latvijas un Apvienības prezidents. Un kā jau iepriekš tika minēts, protams, jāpievienojas kolēģiem, samelots nav. Tieši pie tā arī strādājām. Mēs tikāmies, mēs runājām gan par to, kā iesaistīt pētniecību, gan par to, kā celt izglītības kvalitāti, gan, protams, arī reģionu iesaiste. Un konkrēti studentiem reģionu iesaiste ir viena no svarīgajām un sāpīgajām tēmām, jo neviens no mums nevēlas, esot reģionā, pamest savu vidi, pamest reģionus novārtā un uztaisīt tādu mazu mikro malstiņu kā Monako, ka viss sabrauc uz Rīgu un tur arī paliek. Jo būsim godīgi, ir grūti studentam pēc došanās uz Rīgu atgriezties pēc tam atpakaļ reģionā, kad ir nodibināti kontakti un iegūti draugi. Ir ļoti apsveicami tie gadījumi, ka tā izdodas, taču nevienmēr. Un panelis, kurā es piedalījos, pieskārās pamatā studentu motivācijai. Un tur mēs nonācām pie vairākiem faktoriem, pie tādiem 3 lieliem faktoriem, kas nodrošina to, ka students ir motivēts. Pirmām kārtām, izglītībai ir jābūt kvalitīvai. Studentam nedrīkst palikt garlaicīgi, studentam ir jāspēj izsekot līdz izglītībai sev vēlamā tempā. Tas nozīmē, ka ne par grūtu, ne par vieglu. Un līdz ar to lektoriem jābūt kvalitīviem, ir jābūt nodrošinātiem, vajadzīgai tehnikai nodrošinātai tajās vietās, kur tāda nepieciešama. Tā ir studiju vide, kas sevī ietver ne tik daudz lietas, kas tieši attiecas uz mācību procesu, bet ļoti praktiskas un vienkāršas lietas, bez kurām ir grūti mācīties. Piemēram, apkur telpās, nodrošināt pietiekamā līmenī. Ne tikai šādas te ļoti primitīvas un triviālas lietas, bet arī apkārtējie cilvēki, tādi apkārtējie studenti. Studentam atnākot uz studiju programmu, ir jābūt šiem te apkārtējiem studentiem, kas arī vēlas mācīties. Jā, mums ir tādi studenti, kā arī konferencē tika konstatēts, kas dodas iegūt vienkārši diplomu, un mēs principā nonācām pie secinājuma, ka tādi cilvēki ir, lai viņi paliek, lai viņi darbojas savā
savā nomaļā, bet lai viņi netraucē tiem cilvēkiem, kas nāk tieši iegūt izglītību. Par laimi tas ir maziņš procents tādu cilvēku, kas nāk vienkārši pēc diploma Latvijā. Un trešā lieta, studentam ir jābūt iespējai veltīt sevi studijām. Tas nozīmē, studentam ir jābūt laikam, ko viņš var veltīt studijām. Tas sevi, protams, lielā mērā ietver dažādus finanšu resursus. Tad, kad students dodas mācīties, tad bieži vien viņam ir jāpaņem kredīts, dažreiz kredītu arī neļauj paņemt. Citreiz atkal tā situācija ir bišķīt labāk un vecāki var nofinansēt. Nevienmēr visu pilnībā var nofinansēt, tāpēc studentam ir jāatrod laiks un jāatrod iespēja mācīties tajā programmā, kas atbilst studentu vēlmēm, studentu vajadzībām. Un tādā veidā mēs varam nodrošināt līdz ar to ilgtermiņā arī valsts izaugsmi. Jā, es gribēju vēl piebilst, ka šī paneļa diskusija Liepājā bija ieskice lielākai konferencei, ko 6. jūnijā Liepājas universitāte sadarbībā ar Latvijas universitāti un Svetbanku rīkos arī kopā ar industrijas pārstāvjiem un arī ar daudziem ieinteresētiem ekspertiem, kādā veidā nodrošināt, ka studentiem augstāko izglītību saistībā arī ar jēgpilnu pētniecību jau studiju laikā un kādā veidā industrija varētu gan tematu izvēlē jau palīdzēt studiju laikā, kā iesaistīties darba tirgu labāk. Tātad 6. jūnijā mēs šo sarunu turpināsim. Šī bija tāda ieskice. Tātad šī iniciatīva, protams, konferences rīkota Liepājas universitātes rektoram profesoram Rimšānam pieder, un tātad dosim tagad vārdu profesoram Rimšānam. Jā, paldies. Es gribētu iezīmēt to, ka šī konference tiešām bija kā sadarbības konference, un tas bija arī 3 iepriekšējās reizēs, tātad Latvijas universitāte un Liepājas pilsētas doma, bet ir vēl viena iezīme raksturīgā tas, ka Liepājas universitātei šogad ir 60 gadu jubilejas tāda cikla pasākuma, šī konference bija viens no šī cikla pasākumiem. Runājot par pašu konferenci, gribētu atzīmēt, ka pašā virsrakstā ir ietverta dažādības tāds aspekts, un viņi varētu arī traktēt arī tādā veidā, tas varētu būt apakšvirsraksts tam, ka tā ir tāda policentriska attīstība. Un inovācijas attiecīgi tas līdzeklis un rīks ar kāda palīdzību šo te policentrisku attīstību, ja dažādība varētu vairot, un tādēļ šajā gadījumā inovācijas nebija tikai tehnoloģiskas, bet arī varbūt saistībā ar to, kādā veidā tad var panākt šo te policentrisku attīstību. Vēl ir kāda svarīga iezīme. Gribētos atzīmēt, ka šī dažādība bija tāds faktors, kas ļāva īstenībā augstskolām reģionā izdzīvot, bet uz doto brīdī ir pienācis tas laiks, kad mums vajadzētu domāt par to, kā mēs varētu tālāk attīstīties. Un šis te policentriskuma jēdziens ir varbūt arī jāliek pašā pamatā tam, lai varētu augstskola reģionā pastāvēt, specializēties noteiktajos tādos virzienos, un arī pašā konferencē tas bija tieši tādā veidā attiecīgi arī uzsvērts. Vēl ir jāsaprot, ka, un to arī vajadzētu akcentēt, ka šis laiks ir tāds, kurš paredz, zinām mērā, ir pietiekoši grūti adaptēties un arī pietiekoši grūti pielāgoties šīm ātrajām izmaiņām. Es gribēju teikt, ka arī ministrija ir tā, kas sekmē īstenībā šo te procesu tādu virzību, bet ir pašiem jābūt tādā pārdomu brīdī, kā to izdarīt. Un šeit gribētos ieskicēt arī to vēl vienu iespēju, kas saistīts ar nākamā perioda šo te līdzekļu finansējumu no Eiropas struktūra fondiem, un tas ir viens jautājums, kurā augstskolām un arī tā skaitā Liepājas universitātē vajadzētu aktīvi darboties, lai varētu piesaistīt šos te līdzekļus un arī veidot šo te savu speciālistu tādu iespēju darboties tajās jomās, izpausties šajās jomās, kas ir definēts kā Eiropas tādas prioritārās jomas, kuras jau ir ienākušas arī Latvijā, viņas ir apzināts, un tādā veidā mēs arī plānojam savu darbību. Paldies. Jā, Artūrs Medveckis, Liepājas universitāte, varbūt mazliet piebilstīt. Labdien! Es gribētu varbūt dažus tādus atslēgas vārdus minēt. Ja? Gan augstskola autonomija, gan studiju kvalitāte un arī nedaudz pakavēties pie sadarbības. Šķiet, ka jau vairāku ekspertu viedokļi šeit varētu sakrist, un tā ir iekšējā sadarbības harmonizēšanas nepieciešamība pašā ikvienā universitātē. Tālāk ir sadarbība ar partneriem un sadarbības iespējas, kādas mēs saskatām ar kaimiņu augstskolām, universitātēm valstī, un sadarbība, protams, arī tādā plašākā kontekstā, kopīgā Eiropas izglītības telpā un arī starptautiskā kontekstā. Tad vēl viens aspekts - sadarbība ar pašvaldībām un valsts institūcijām.
konferences laikā pašvaldību vadītāji, arī Liepājas domes priekšsēdētāja kungs Saska kungs uzsvēra to, ka Liepājai attīstoties neapšaubāmi ir vajadzīgi izglītoti zinoši speciālisti. Taču mēs saprotam arī to, ka šādu speciālistu klāsts nav vajadzīgs ļoti lielā daudzumā. Tādējādi mēs atrodamies arī dilemmu priekšā, īstenot kādas noteiktas studiju programmas. Mēs nevaram teikt, ka mēs sagatavojam tikai un vienīgi priekš Liepājas vai kāda noteikta reģiona, kā nereti tas izskan. Acīm redzot, ir jāatrod arī šī iespēja, lai īstenot dažādas studiju programmas, sagatavotie akadēmiski izglītotie speciālisti, absolventi būtu pieprasīti arī citur. Vēl jāpiezīmē, ka ir šajā sadarbībā vēlmes un iespējas nereti atšķirīgas. Un proti pašvaldību vadītāji vai iestāžu uzņēmumu vadītāji nereti gribētu, lai speciālisti tiktu sagatavoti īsā laikā un bez īpaši liela birokrātiskā sloga. Par to mēs arī konferences laikā runājam. Taču saprotams ir, ka šo sadarbību var īstenot tikai tad, ja ir kāds kopīgs mērķis. Un tad es arī gribētu piezīmēt, ka tā varētu būt arī izpratne par dzīves kvalitātes veidošanas nosacījumiem, ko jau Latvijas universitātes rektors pieminēja, arī taiskaitā drošība visplašākajā tādā aspektā. Paldies. Tā, tagad es lūkšu akadēmiķu Jūru Ekmani. Paldies. Varbūt dažas atziņas, manuprāt, tāds globālāks, kas izriet no šīs konferences. Pirmkārt, katrai nākošai konferencei no šī cikla, kurš ir uzsākts, es domāju, mēs tojamies ar vien bagātāku praktisko pieredzi. Un jāsaka, ka šobrīd varbūt tieši ir tā situācija, kad augstākās izglītības institūcijas apzinās to, ka Eiropas Savienības mērogā, ne tikai pasaules mērogā, valda nežēlīga konkurence par studentiem, par studentu piesaistīšanu augstskolām. Izņēmums, protams, arī nav Latvija, ja mēs arī dzīvojam atvērtā pasaulē. Un, protams, ir svarīgs jautājums, kāds ir optimālais studējošo skaits Latvijā, uz ko būtu vērts tiekties. Protams, kā to sasniegt. Šeit jau šodien ministrs kundze minēja, ka tas varētu būt ap 100 000 studējošo Latvijā, bet tajā pat laikā mums jāapzinās, ka mēs pēdējos 10 gados esam studentu skaitu zaudējuši dažādu iemeslu dēļ ap 50 000. Tas ir divas vismaz Latvijas universitātes vai mazāks augstskolas rēķini, tas cipars vēl briesmīgāks ir. Jautājums, tas esošais studentu skaits kaut kur ap 80 000, vai viņu var papildināt un kā viņu papildināt. Viens, protams, ir vidusskolas absolventi, bet, diemžēl, tas skaits, kas absolvē vidusskolas, ir šodien kaut kur fiksējies ap 10 000, un dabīgi, ka ne jau visi ies uz augstskolām, un ne tik vienkārši ir augstskolām arī piesaistīt šos studējošos. Otrs ceļš, kas arī konferencē izskanēja, ir šie ārzemju studentu piesaiste, kur augstskolas pēdējā laikā, pēdējos gados ļoti aktīvu darbību izvērš, bet arī šobrīd iedomāties, ka mēs varētu ap 20 000 ārzemju studentus piesaistīt, vai katrs 5. būtu ārzemju students šeit Latvijā, vismaz tuvākos gados arī diez vai ir iespējams. Tātad kāda ir izeja? Izeja ir acīm redzama. Ja mēs nevaram šo kvantitāti nodrošināt, tad runa var būt tikai par kvalitāti. Un šī cīņa par kvalitāti, acīm redzot, ir jāizvērš visos iespējamos virzienos, sākot droši vien jau ar pasniedzēju kontingentu atjaunošanu, un šai ziņā es gribētu minēt to, ka pēdējos gados Latvijā notiek, manuprāt, ļoti laba, sekmīga jauno zinātņu doktoru, varētu teikt, masveida aizstāvēšana, jo mums ir no dažiem desmitiem doktoru gadā, kas jauni tapa pirms 10 gadiem, šodien
jau pāri par 300 doktoru gadā nāk, un tā jaunā paudze, kas var ienākt augstskolās un, protams, arī radīt jaunas idejas un radīt arī papildināt to esošo kvalitāti. Otrs, varbūt tāds virziens, kur ir vērts domāt, runājot tieši par šo augstskolu dažādību. Jā, es piekrītu Rimšāna kungam, ka šī dažādība varbūt ir palīdzējusi izdzīvot līdz šim, bet šobrīd, manuprāt, šī iespēja ir lielā mērā izsmelt, to arī apzinās augstākās izglītības institūcijas, un runa ir par to, kā šo dažādības tajā daudzpusībā meklēt kopsakarības, meklēt tos, varētu teikt, labos darbus, labās idejas, kas varētu būt realizējams ne tikai vienai augstskolai, bet kur varētu visplašākā veidā būt tieši augstskola sadarbība. Šobrīd praktiski visām augstskolām ir izstrādātas savas stratēģijas, vairāk vai mazāk lokāls, un taisn tur vajag meklēt tās iezīmes, kas varētu mūs vienot, un varētu parādīt, ka mēs varam augstākā izglītībā realizēt reformas, tas ir kopējas programmas, kopējas pasniedzējas, saistība ar protams, uzņēmējiem tā tālāk, kur izpildītāji būtu ne tikai būtiski tur viena vai divas augstskolas, bet kur masveidā varētu iesaistīt attiecīgās nozars, attiecīgā profila augstskolas. Un visbeidzot konferencē, protams, daudz tika runāts par nepietiekamo atalgojumu pasniedzējiem augstākā izglītībā un par to, ka, ja mēs gatavojam plānus par to, kā izmantot budžetu līdz 20 gadām, kā izmantot šos Eiropas Savienības līdzekļus, kuri tiek vismaz prognozēti šajā partnerības līgumā, pa ko šeit gāja runa, tad tas viens no, protams, jautājumiem ir, kā sekmēt šo atalgojuma būtisku pieaugumu. Tāpēc, ka tas nav noslēpums, vecākās paaudzes pasniedzēji, kas strādā augstskolā pie relatīvi nelielām algām, saņem arī savu pensiju. Un ja nāk jaunie cilvēki, viņi ar šo algu, bez šīs, protams, pensijas, kas viņiem varbūt būs vai nebūs kādreiz izdzīvot, šobrīd nevar. Paldies! Paldies! Profesors Ivars Kalviņš. Skaidrs ir viens, ka studentu skaits nepieaugs, līdz ar to ir jādomā, ko darīt augstskolām šajā situācijā, un te jau tika par to runāts, ka konferencē bija skaidri iezīmējis viens tāds aspekts, ka mēs gribētu, lai studētu kaut ko citu, nevis to, ko studē. Un tad nākošais etaps atpakaļ to, ko mums savulaik to laika mīni ielika Piebalga kungs, kad ir jāatjauno fizikas, matemātikas, ķīmijas, bioloģijas prasmes, jo tā situācija, ka tikai 2,4 līdz 4% šos absolventu šajos priekšmetos startē ar valsts eksāmenu, līdz ar to tā izvēle ražojošajām nozarēm apmācīt studentus ir minimizējusies līdz katastrofālam līmenim, un tas pilnībā apdraud jebkuras attīstības iespējas Latvijā. Līdz ar to šīs muļķības par naudu sekos studentam vai naudu sekos skolniekam, sekas mēs jūtam šodien ļoti asi. Tad varētu būt divas iespējas, un viena no tā iespējām būtu ļoti piemērot reģionālām augstskolām, ja valsts izlemj par to, ka ir jāfinansē pirmā kursā, teiksim tā, iespēja iemācīties fiziku, matemātiku, ķīmiju, bioloģiju vidusskolas apjomā, tiem, kas grib studēt šajās specialitātēs, kur tas ir nepieciešams. Tādā gadījumā varētu būtiski pieaugt šī studentu bāze nozarēs, kas valstī ir vajadzīgas. Otrs, skaidrs, ka pasaules attīstības tendences ir tādas, ka ražošanā tiks nodarbināt ar vien mazāk cilvēku,
toties produktu izstrādāšanā, aparātu, teiksim, apkalpošanā, regulēšanā un tā tālāk, pieaugs pieprasījums pēc augstu kvalificētiem speciālistiem. Līdz ar to arī augstskolām jāseko šim līdzi un ir jākļūst arī par spēcīgiem pētniecības un inovāciju centriem. Citādi tas nav iespējams. Nelaime ir tā, ka, lai kļūtu par noderīgiem pasaules līmeņa konkurencē, ir jābūt spējīgiem startēt. Bet tur var startēt tikai tad, ja attiecīgajā specialitātē augstskola ir ļoti spēcīga. Skaidrs, ka šajos apstākļos Latvija nav noņēmējis kā mazais tirgus šādas spēcīgas augstskolas spēcīgam virzienam. Līdz ar to jāorientējas uz zināšanu eksportu un arī uz izglītības eksportu. Tur neko nevarēs darīt. Ja pakalpojums nebūs konkurētspējīgs pasaulē, viņš nav vajadzīgs arī Latvijai, jo viņi izkonkurēs tie, kas piedāvās ārzemēs šo pakalpojumu konkurētspējīgāku. Un, lai to sasniegt, ir jākļūst par spēcīgiem ne tikai zinātnes pētniecības centriem, bet arī inovācijas centriem. Un tikai tad, ja uzņēmējs redzēs, ka augstskolā ir iespējams ne tikai radīt zināšanas un speciālistus, bet arī produktus, ko var pārņemt un ieviest, tikai tad viņš investēs. Un tā ir vienīgā iespēja, ka augstskolas var papildus piesaistīt naudu, jo cerēt uz budžetu, es domāju, ir visai panaivi. Protams, partijas to solīs, bet reāli nepildīs, jo jūs redzat, kas notiek pasaulē un kā attīstās mūsu ekonomika. Attīstās ļoti slikti. Un ar to es varbūt arī beigšu. Tā, es gribētu teikt, ka tā ir labā ziņa no Kalviņa kunga, jo ja jau mēs būsim tik konkurētspējīgi, tad mums arī brauks, acīm redzot, studenti no tādām attīstītām valstīm šeit studēt kā no Vācijas, Zviedrijas, Somijas. Un šo neturpinot vairāk, es gribētu lūgst, jo Inēt Druvietas kundze ir jādodās projām, vai ir kāds konkrēts jautājums, ko žurnālisti gribētu uzdot Druvietas kundzei? Ja nē, tad mēs turpinām vēl mazliet sarunu. Druvietas kundze dodas projām, bet Juris Iljins, Jā, tātad noslēdzot pēdējo, savalkot kopā arī rezumē no pārējiem kolēģiem, kas runāja, tiešām viena problēma, kur mēs tiešām pieskārāmies, tātad bija par šo latviešu studentu aizplūšanu, un jāatzīst, ka tika meklētas iespējas, kā studentiem nodrošināt vēlmi palikt pretstatā tam, ka šobrīd ļoti aktīvi tiek rekrutēti Latvijas studenti braukšanai projām. Ja mēs pastītos, kā izskatās un cik daudz studenti atrodas izglītības izstādēs, ko organizē ārvalstu augstskolas, tad ir redzams, ka viņas ir ļoti pārpildītas un kādēļ? Tādēļ, ka nav pietiekami motivējoša atmosfēra šobrīd Latvijas izglītībā, lai studenti paliktu šeit vairāk kā dotos projām. Un šeit ir runa par to, ka joprojām stipendiju apjoms, kas studentiem tiek maksāts, ir saglabāts konkrētā līmenī jau entos gadus un pat nav domas par šī apjomu pieaugumu tikai pārdeli vienā vai otrā virzienā. Šeit runa par to, ka cilvēku resursos liekot iekšā tiek, teiksim, šīs pašas doktoranta stipendijas, kas ir bijušas, ir noņemtas nost, un nākošajā struktūra fonda plānošanas periodā vairs netiek plānotas. Un šādas aktivitātes neveicina studentus interesi motivēt un palikt šeit Latvijā. Runājot ar ārvalstu kolēģiem, kas tieši nodarbojas ar Latvijas studentu rekrutēšanu, viņi atzīst, ka Latvijas tirgus ir ļoti labs, jo studenti ienākuma līmenis valstī noteiktam cilvēku skaitam pietiekami liels, lai viņi varētu aizbraukt un citur studēt. Savukārt šeit uz vietas viņam netiek radīti pietiekami labi apstākļi, lai viņš šeit paliktu. Un līdz ar to viena liela daļa vienkārši izvēlās studijas ārpus Latvijas. Un vēl tika arī minēts par to, ka tieši ir jāveicina Latvijas jauno zinātnieku attīstību, kur jāveicina viņu iesaiste projektos, lielāku uzsvaru liekot, ka tieši šiem jauniem zinātniekiem būtu lielāka pievienotā, vai projektiem kā tādiem būtu lielāka pievienotā vērtība, ja viņos būtu šo jaunie zinātnieki. Un bez viņiem nekādi, un tas arī būtu viens no veidiem, kā motivēt studentus iet un studēt uz nākošo studiju līmeni. Un visbeidzot, es vēlētos piebilst, ka vēl viena lieta, kam mēs pieskārāmies, kas varētu būt tāda nākotnes perspektīva, ir mūža izglītība, tieši, ka, lai paaugstinātu kvalifikāciju jau cilvēkiem, kas ir beiguši studijas, šim būtu jāpievērš lielāku uzmanību, kas arī palīdzētu augstskolām varbūt tās piesaistīt papildus studentus, kas nebūtu tieši vidusskolas absolventi, bet jau strādājoši. Tas īsumā rezumējot. Paldies.
Jā, paldies. Paldies preses konferences dalībniekiem. Un tā kā jau es arī teicu, ka šīs diskusijas par augstāko izglītību šogad Liepājas Universitātes 60 gadu projektu kontekstā turpināsies, un nākošā šāda diskusija konferences žanrā, praktiskās konferences žanrā notiks jau 6. jūnijā, par ko mēs īpaši informēsim, un, protams, ka augstākās izglītības jautājumiem veltītas iniciatīvas turpināsies arī tad, kad jubileja jau būs garām, un universitātei un citām augstskolām būs atkal jau citas jubilejas un citas darba dienas. Tā kā paldies žurnalistiem, un tad mēs arī šī reizē šo preses konferenci slēdzam. Tā, kaldu. Vai tagad mēs varētu rīkoties sekojoši, ka mēs tiešsaisesti arī tagad pabeigtu, bet es būtu priecīgi, kad NRA